Re, viss ēters ir te! Bet Krievijas sāktajam karam Ukrainā turpinoties nu jau gandrīz pusgadu, bēgļu plūsma uz Latviju ir stabilizējusies, bet nav rimusies un grūtības ar kara bēgļu no Ukrainas izmitināšanu ir joprojām. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Šis grafiks parāda Ukrainas civiliedzīvotājām izsniegto ilgtermiņa vīzu skaitu, kā redzams, pīķis bija martā, aprīlī. Piemēram, marta 3. Nedēļā tika izsniegtas 3398 ilgtermiņa vīzes, bet augusta 1. Nedēļā 329. Ar nelielu nobīdi, bet līdzīgi ir izsniegto termiņu uzturēšanās atļauju dinamika. Visvairāk bija marta 4. Nedēļā, gandrīz 1000. Augusta sākumā 128. Šie dati parāda, ka Ukrainas bēgļu plūsma ir stabilizējusies, taču šiem cilvēkiem vēl aizvien ir vajadzīga Latvijas iedzīvotāja palīdzība. Tur nekas nav beidzies. Cilvēkiem ir tieši tās pašas vajadzības pēc kaut kādas primāras palīdzības, kā bija 6 mēnešus atpakaļ. Iespējams, ka pat vēl lielākas šīs vajadzības, jo šobrīd mums nāk vairāk cilvēki, kas ir ilgāk izturējuši kara zonās, kas ir varbūt palikuši pilnīgi, varbūt bez kā. Tikmēr liela daļa Ukrainas civiliedzīvotāju Latvijas šķērso tranzītā. Latvijas televīzija noskaidroja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Tāda līdz šim varētu būt nepilni 6000 cilvēku. Daļa no viņiem devusies atpakaļ uz Ukrainu. Taču tiem, kuri paliek šeit, vēl aizvien akūti ir nepieciešama pagaidu mājvieta. Mums tomēr atbalstu vajadzētu turpināt un meklēt iesaistīties sabiedrībai joprojām, tomēr meklēt šo iespēju izmitināt mājasaimniecībās un sniegt atbalstu. To es tiešām aicinu, kā saka, Latvijas iedzīvotājs nākt pretī un palīdzēt arī pašvaldībai tikt galā ar šiem jautājumiem. Kopumā kopš Krievijas sāktā kara Latvijā ieradušies vairāk nekā 36000 bēgļu no Ukrainas. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.